arī tukšas, protams, galīgi. Ir diezgan pieklājīgi aizpildīts. Un no šeit arī tāpat kā iepriekšējā finālā spēlē būs skimna sākumā. Serbiem mēs neesam vien spēlētāji iedevuši no spēlētāju bankas. Un jā, 2x10 minūtes fināls. Tas ir izturība, izturības pārbaude. Redzēsim, kuriem vairāk spēku. Un tagad Latvijas un Serbijas valstu himnas. Un vēl ir liels lūgums. Cienīsim himnas, attiecīgi būsim pieklājīgi un himnu laikā. Jā, mēs piecelsimies kājās Latvijas. Latvijas un Serbijas komandas es mēs arī piecenamies. Ļoti Serbi tā pamatīgi dziedāja līdzi, redzēsim, kā mūsējiem ar vokālajām dotībām. Nu, abas komandas ir 10 cilvēku sastāvā laukumā. Dievs sveitī Latviju! Latvijā. Visi 10 Latvijas izlases spēlētāji ir laukumā, arī Serbijas 10 spēlētāji, kas ir komandā pieteikti. Bet 7 paliks, lai varētu spēlēt. Jā, nu, tā sanāca, ka Latvijas izlasē pašai no spēlētāja bankas, arī spēlētājs jāpaņem, diemžēl, iepriekšējā mačā. Tā nopietnākā savainojumā iedzīvojās mūsu kapteins. Laukuma tiesnesis ir tiesnesis no Francijas, Romans Karbanī, līnija tiesnesis Armands Višņevskis, Normunds Bondars, nacionālā Latvijas kategorijā Latvijas tiesneši. Nu, spēle var sākties, turēsim īkšus, iedosim enerģiju Latvijas komandai, lai mums veiktos. Pirmais ir Serbiem. Serbi šoreiz 10 metri būs. Varam uzbrukt, it kā izskatījās, ka 10 metri pat nebija, bet spēle dod spēlēt. Nu tā uz robežas, Tā uz robežas bija. Atcerēties, es uzskatīju, ka viss bija kārtībā. Man neizskatījās tā, nebija 10 metri izskatījās, ka... Varbūt... Tās piezemēm, ātri skrējant sev! Ātris Krējans, un šis ir viens no labi tādiem aptur. Serbi ir savākušies. Kristaps Bēziņš labi apturēja Serbu. Labi, ka mēs ātri bijām klāt pie šī spēlētāja, kas, kur apturējam. Kristaps Bēziņš bezbailīgi tā nostājās ceļā. Kristaps Bēziņš tik tiešām nostrādāja un aizsardzībā nepalaida garām. Latvija atbalsta, izsitam ārā, vajadzētu izsist. Jā, ir ārā. Jā, šoreiz bumba būs mūsu, jo mēs iemetam. Skatīsimies, kā tad mēs esam sagatavojuši savu auto izspēli. Domāju, ka tas caur Arvis Pilinieks, jo viņš autā ir garš spēlētājs.
Nu, pagaidām skaļāk ir mūsu sancerības līdzekļi. Tur bija arī bosnieši gājis to pusi pateikties. Tur varētu būt visādi, bet nu, Latvijā mēs esam pārākumā. Enerģija pas dabūs, jā, dabūjam, ir viss kārtībā. Garā nu, Jānis Priedi ieradies stadionā ar ģipsētu roku, tātad... Valters Raņķis mēģina fintot, septiņnieks pāri, bomba saglabāta. Nu, uzbrukums ir ātri. Juris Baranovs izdaka to sitienas, bet vai šis tāds veiksmīgs sitienas, bet kā atliks, nelaidīs garām, Āris nelaidīs. Nu, dāvana, ir dāvana vai nav dāvana? Daudz sitienas, labi. Spēlējam. Baranovs, izvairās. Labi atsita, labi. Atkal izvairās, aizbēgs. Jā, nu, fenomenāli. Un ir. Mierīgi. Nu, lūdzu. Šajā brīdī mēs to atšķirību redzējām, kurš spēlē, nu tāds tik zibenīgi izvairījās no serbu ķērieniem. Labi. Ātru kāju darbība, pa labi, pa kreisi un nosita arī spēlētāji gar zemi malā. Galvenais. Mēs ievelkam elpu 5-0. Kristaps Bērziņš rezultāti ir sitiens, šo mēs izpildnē. Mēs tā tāda maza duša, bet no sākuma Serbija izrāviens bija arī dušiņa mums. Labi, kā Kristaps Bērziņš aizsardzībā nospēlēja, kā monsters noķēra. Nu, pierādīja, ka te netik viegli būs iziet cauri. Nu? Nu, Uldis Bautris ir uzticējis Naurim Bērziņam laukumā būt, izskatās. Labi, ņemam ciet. Un divreiz. Ņemam ciet un spēlējam. Labi, sitiet uz priekšu. Dod spēlēt, var spēlēt. Un būs autsēt. Tiesnesis pieredzējis Francijas, dod iespēju spēlēt. Ja kļūdās pretinieks, ņemiet augšā, spēlējiet. Nu, šoreiz varēja būt auts. Nu, varētu arī mēs viņu dabūt. Skatāmies, mēs iemetam. Komandas kapteis Andrejs Aleksandrovs. Ģēnijs pēc iesaukas. Leno Bramanis priekšējā spēlē, tā ir kombinācija, turam nu, šoreiz... Un auts atkal iztumts ārā Leno Bramanis. Neiznāca uz kombināciju, atkoda mūs, neļautā viegli iziet, tas nekas. Armands Višņevskis rāda, kad šoreiz jau Serbija ievadīs. Skatoties, kas notiks, Arvis Pilenieks. Jā, iztum ārā Leno Bramanis ar visu bumbu. Serbija kaut kāds pretenzijas tur, bet... Jā, šoreiz ir brīvais, pa labu Latvijai, ļoti labs brīvais, jo mēs ļoti, tur protestēt. Ļoti tuvu ieskaits laukam Juris Baranovs kaut ko domā, tas mums kaut ko domā darīt, paskatās, noliek līniju, droši vien Leno, izspēlē, dod spēku. Un piezemējums! Tas ir kaut kas fenomenāls, viens spēlētājs izgrozījās starp pieciem serbiem. Pa labi, pa kreisi un iegrozīja piezemējumu. Un tiesnes saprinājās ar serbiem, jo ļoti šis spēlētājs ļoti daudz pretenziju pret tiesnes viņam bijuši šajās pirmajās minūtēs. Nu, pabrīdina, varbūt nevajag. Iespējams, mierīgā garā arī tur noskaidro nesaprašanas. Nu, pašlaik ir tā, kad Juris Baranovs tomēr demonstrē tīru individuālo tehniku, kā viens uz vienu, te nebija pat viens, te bija viens pret trīs apspēlēji. Nu, kāds sitiens tuvu? Nebūs. Mazliet, jā. Nu, steidzīgi vēl kāds punkts. Tieši tā kā es. Vēl kāds punkts steidzīgi jādabū, jo 12, nu, nē, tas nav foršs rezultāts. Serbi vēl ieskriesies. Fināls ir fināls. Tieši tāpēc es saku, fināls ir fināls. Un šeit tā nebūs tik vienkārši. Vajadzēja jau pēc pašiem sev pulkstenī palaist, tad ir to saprast, jo 10 minūtes ir tomēr arī izturības pārbaude. Ja vienmēr pirms tam bija pārbaudes krējienu. 2x 7 minūtes, tad tagad ir 2x 10 finālā. Ļoti veikli pa labi. Viņš neriskē, Kristaps Bērziņš neriskē, bet vajadzētu noslēgt, lai neiemest ātro. Pats ir, skatamies. Mēs slēdzam, lai neiemest ātro, tik tiešām. Ļoti labi, ļoti malacis. Kristaps bija krāt un izskoda tās darbības, ko varētu darīt serbi uz priekšu. Nu, tagad būs izspēlēsim tā. Koridors auc, te ir tāds 50-50, ja tu ļoti labi autu. Tad, nu, te redz, te cīņi nu, par... Tomēr. Tvēriens, labs tvēriens. Bet nevaram, nu, gar zem nekrīt, turās kājās un mums saglabā serbi. Atkal sitien. Pārbaud visu laiku mūsu sitieniem. Jāķer. Nu, jā, bet šo te... Jā, izrāvā šoreiz kļūdījāmies un Serbienes Latvijai nokļūdījās.
nekās Kristaps Bērziņš. Attaisnojās viņu sitieni līdz ar to 12-5, nu šis pa centru izskatās, ka varētu būt arī 12-7. Jā, intriga saglabājās, nokļūdījāmies. 12-7, Latvija uzvar Serbiju pirmajā puslaikā, bet spēle ir tikko kā iekarsusi. Bumba atlec veiksmīgi Serbiem, Kristupam Bērziņam neizdevās bumbu noķert. Neizdevās viņu... Serbam tieši rokā ielec. Un pat nav viņš notiks ar vienu roku. Lai iet autā, būs mūsu bumba. Nedrīkst autā uzreiz izspēlēt, tāpat tās kā 10 metri ir, līdz ar to Latvijai bumba brīvais sitiens izspēlē. Aleksandrovs, Ģenijs, nu būs izspēle. Ranovs ātri piespēlē apakaļ, labi kā gaida. Mēģina Ģenijs velkais sevim, iet uz priekšu, galvenais bumba saglabāt. Bumba ir. Ranovs ātri piespēlē. Ārvis Pilinieks, bumba jau nedo, Leno Bramanis. Notur skrējiens, kas tur pa malu? Tas Raņķis, nē, tas nav. Kas tas ir pa spēlētāji? Kas tas varētu būt pa spēlētāji? Vai tas nav? Jā, leciena. Jā, Jākuš, mūsu jā, jaunais Jākuš. Spēlētājs, Kristaps Jākuš. Numur 10. Skaisti ielec, nu? Nu, parādīja arī ātrumu, labu tādas īpašības. Kā teikt, ieslēdza kājas un rezultātu. Nu, ļoti labi, ka izdevās atbildēt uzreiz Serbiju. Uzreiz 17-7. Latvija priekšā pret Serbiju fināls spēlē Eiropas čempionātā Rīgā universitātes stadionā. Un ir. Ja, un arī. Valters Raņķis pierakstās. Bet tas ir tikai pirmais puslaiks. Un divreiz 10 minūtes spēlēm, atgādin. Divreiz 10 no... spēle vēl gara un viss būs, kā teikt, uz izturību. Spēks, izturība, finti, viss kas ļoti labi uzsit. Augstais lec! Labi. Jā, labi, malac. Jāpaņem, labi. Ope, no pieķeries augšā, viss kārtībā, var spēlēt. Nu, jā, no piespēl. Jākuš, labi, no piespēl. Atdev, labi, tur ieslēdzās. Uj, jā, nospēlē, liekais ir, sagaidīja kontaktu. Uj, kāda brīskanta, Baranovs, bet Baranovs atdev piespēli, kas tur pieslēdzās 2-1. Ārvis Pilinieks atdos, jā, atdev Leno Bramanis pacei, rociņa. Nu, ievilk, iekšā. Neievilk. Nebūs. Iepriekš bija liekas, ka piespēle uz priekšu. Mūsu emocijas par ātru mēs te nevaram nokontrolēt, bija piespēle uz priekšu kaut kur. Nu, kā mūs te atbalsta? Serbu fani ieslēgušies līdzam. Jā, bet mūsējā, es te nevaru pabļaut informatoram. Vairāk kā mēs ļaujam, mēs pabļaut nevaram. Bet es ceru, ka skatītājiem arī ir aizrāvu šī spēle, jo es vairs nestāstu par noteikumiem. Bumba ir jāpiezemē, pretinieku laukumā, piespēles uz apakaļ, drīkst tver tikai to spēlētāju. Notiek fināls Latvija-Serbija. Mēs esam priekšā Latvija 19-7. Serbija uzbrūk, kā mēģinās spēlēt, skriet. Nu, aizsardzībā mēs spēlējam, paļāvām garām. Labi, nedrīkst, bet piespēle ir. Bet jāblaķē rokas, nepatīk, ka izrāvās, nav bloķēts. Izrāvās tam ar ārā palīdzības, kuras īsti nebija, tagad saglabā gan Serbu. Tas, ka nebloķē rokas, nav labi. Leno Bramanis ņem pie tumer labi pieturē. Zemē. Bet bums ir. Uz priekš būs mūsu bumba. Jā, izlaid bumbārā. Tas ir laba, ka šāda situācija. Es atbalstam Latviju stadionā. Nu jau Karsai meitenes mūs atbalsta, es domāju, ka enerģija aiziet. Es arī tur rīkšīšu. Maza trauma mūsu jaunajam spēlētājam. Pirmais puslaiks noslēdzies, kur arī tiesnes rāda. Tur ir rāda. Pirmais puslaiks beidzies, 19-7. Sākums sitiens Latvija sāk. 10 metri, ļoti labi, augsts, labs sitiens. Nāk zemē, oj, ko labi. Kas nebet paspēt? Tāpēc, ka tagad ir pressings, tvēriens, augsts tvēriens. Nebija aiz kakla, viss kārtībā. Neiedev tomēr soga, it kā var būt par augstu tvērienu, nu nevarēt, visādi var būt. Bet tiesnes no Francijas, neiesim strīdēties, tas arī pateikts, aizsargs mums ir. Kristaps Bērziņš gaidu sitiens, vai būs sitiens, virzās, izspēlē malējo spēlētāji. Pamāna. Juris Baranovs ātri noliek ar zemi, bet jābūt līnijā. Īsit bumbu! Spēlējam, jo tiesnes ļauj spēlēt. Sots, no tās puses it kā rāda.
Arī sērbi kaut ko tādu rādīja, tā kā acīm redzot tur. Paranausi, kā tvēriens, tā kāds gar zemi. Bet nebija atgājuši, acīm redzot, tāpēc? 10 metri. Atvēl kalpu, Jurijs. Ņem ar vajag, lai fiziskais spēks divreiz ir tik daudz mēģināts. Ko tad dara sērbi? Tas ir laukumā? Jā, ārā. Ja tas ir sots, tad tomēr būs iemetiens serbiem. Ja nebūtu bijis laukumā, ja būtu laukumā, varētu spēlēt. Jā, kas tas bērniņš mēģināja bumbu iegūt? Izņemt. Serbi virzās uz mūsu pusi. Tas nav labi, jātiek prom. 19-7 rezultāts. Tas rāda, ka metru savā starpā. Nu, būs kāda kombinācija. Autā 5 spēlētāji. Ceļa augšā, nu, ceļa augšā. Sanāks, Juris Barranos tvēriens zemē. Nu, šoreiz viņa tvērieni ir tāda sāpīga, bet atkal jābūt vietā. Pārsit pāri, šoreiz viņa redz jālec, Leno! Nē, es nezinu, ko tad kopīt. Nē, tomēr piezemējums. Piezemējums, bet bija grūdienas mugurā. Leno Brabants rāda, ka viņa pagrūd, nu, tā arī bija. Nu, es tā varētu arī teikt, ka tas tā arī bija. Nu, tiesnes uzskatīja, ka viss bija kārtībā. Es arī redzēju, ka bija grūdienas tāds mugurā, bez spēles, bet tad jāspēlē līdz galam un jāspēlē ir dažādi. Nu, nedabojām uzlikt. Pamatīgs nemieras taisnu, labi, šit tas nav 19-12. Nu, tik 19-12, tomēr Latvija ir priekšā, saņemamies. Tur jau uguņošana sākās. Nu, serbis vin kaut ko. Stadionās uguņošana, vai tas nav bīstam, jāskatās. Galvenais ar nelido laukumā tas viss? Jā, vai nelido. Pārējais jau viss ir kārtībā. Nu, fināls kā fināls, nu jācīnās, tas arī ir labi. Mēs labi. Wow, uzreiz klāt atļāvām uzbrukt spēlētāji viens pret otru, viens pret otru. Lofito Juris Baranovs garām, tomēr labi, labi, viņš atdeva piespēli vēl. Ai. Silvonīgs jau ir laukumā, Arvis Pilinieks vēl centās. Nu, Juris Baranovs centās tā tīri individuāli iziet jau cauri un atdeva šo piespēli. Latvijā savācamies, tomēr augstesinību, vai arī augstesinību. Nauris Bērziņš saņem kādu sitienu vai grūdienu. 19-12 Latvijā uzvar pagaidām Serbiju un tā arī būs. Ģenijs pieiet, kā komandas kapteinis, prasa, kas noticis. Būs jāmaina spēlētājs, es domāju, ka tik ilgi. Tā izskatās jākārt. Nē, tas nav, tas ir jākuši. Ja es redzu no šajienas, Kristaps Jakuš, nu labs jaunais spēlētājs, 20-gadīgais Jakuš. 10. Numurs. Nē, nav. 6. Nauris Bērziņš tomēr. Sapakaļ tomēr laukumā. Jā. Jā, pareizi mums te sākas saņemamies. Un jāatbild ar asāku spēli, arī mēs to varam ne tikai. Jurijs cenšas. Uzgrūžam, dabonam bumbu. Mūsējā nozagām, Valters Raņķis uzbruk, bet kā tur ar rokām kājām darbība pieredzēs. Labi. Nu aiziet uzbrukam ar visu, rociņa. Labi, Valters. Bumba jāsaglabā. Bumba ir mums, vai mēs sēm nozaga? Mēs te drusku tā kā nenozaga. Bumba ir mums. Jā, Jakuši, jā, nu iedod parādu. Labi. Valters Raņķis rāda rokām. Ka... Izmainā, bet tur vēl viens vēl piespēle. Noķer! Metāls, Silvonīgs. Mums priekš, laikam piespēl tomēr. Viktors Silvonīgs. Metāls aizgājus priekš, izvilka ļoti grūti piespēl, bet tomēr izskatījās, ka mazliet uz priekš. Ne, tā laikam bija. Bet bija laba saspēle. Šeit Valters Raņķis nodrīkst mācīja savu meistarību. Man tāds zināms aizdoms, ka te serbu pūlīts ir ieradies tev uz... Pasaules U19 fināla basketbolā. Tas arī varētu būt jāspēle. Un tad iesildās viņi tam, šeit iesildās. Jo tā ļoti organizēta viņi tev visu. Organizēta, uzgrūžam, nozogam, bet būs sitiens. Es tā domāju, kad sitīs, nē, skriet. Ceru, ka varēs atskriet. Labi, mūsu bumbi jāspēlē. Mūsējā, jeb nē, sodi iedod. Nu, francūzietis tā kā mūs te nežēlo. Oj, tāds biks. Es... Te nepiekrīt. Tagad kļūdījās, bumba nokrita uz leju, neko neiedev. Akal arī šeit tā kā. Nu jā, tagad ir silpa, protams. Nu šoreiz bija, bet pirmīt arī bija maziņa tieši tāda paša. Jā, es tur 19-12. Lai būtu drošāk jāpārņem, mēs esam tomēr Serbijas pusē. Kristaps Jakuš nāk laukumā? Jā. K-
Kristaps Jakovs, numur 10. Kaut ko arī Latvijas līdzi var pakliekt, izrādās. Nu, interesanti, nu, kā atmosfēra kā kārtīgā finālā mums te ir. Jā, kā kārtīgā finālā, bet man visu laiku ir šī saspies enerģija jādod tur ir, ka mums ir tomēr, nu, laba spēle, laba. Ko nosvilp? Pāda, mums sakam. Mums noņem bumbu. Vai no tā, ka mēs par ātru iemetām, bet nu jau otro reizi izspēlē līdz malam. Serbiem jau vairs nav te daudz ko... Skaitam spēlētājs. Jā, tur ciet, skaitam šis ir ātri spēlētājs. Pārķeram, labi, Juris Varanovs pārķeram. Nu, pārtvēr izlasīja, bet pie spēle, kur būs mūsu bumba. Ārvis pietur, mēģinās skriet, parāda. Tagad tā dod. Valteram Raņķim apakaļ. Ārvis pietur, uj, ko labi izspēle divatā. Šeit Kristaps pieslēžās, piespēle ir. Juris Varanovs, Juris Varanovs nāk virsū. Atsit spēlētāji, nu atgrūž liels spēlētājs, nu nevar viņu nogalst, Jurī, tik viegli. Atdod bumbu. Bet Valters Raņķis pēdējais viens skries, kā būs ar ātrumu. Sērs ir blakus, noķur. Nogrūž, bet kur ir atbalsts. Es kreklu varu turēt, tāpēc jau viņš ir ieķēries, nevarēja aizskriet, tomēr noturēt. Ļoti gribētu zināt, cik daudz laika ir atlicis. Daudz nav, bet viens piezemējums serbiem arī dod papildu enerģiju, kad to mazliet zaudē. Man tas franču tiesnesis, nu varbūt es tā, jā, skatās, kas tur būs, atvelkam elpu, mēs arī, sitiens, 19-12 Latvija finālā uzvar Serbiju, serbu tik tiešām, kas ir ieradušies atbalstīt basketbola komandu, kas spēlē finālā pret Lietuvu. Un šeit ļoti skaļi stadionā. Sakūruši tādu kārtīgi, te ir fināla atmosfēra. Puikiņi izturām vairs nav daudz. Domūta studijā zopat ne 20, domūta man pat vairāk. Labajā pusē lejā mūsu prezidents Juris Silavs saķēris galvu puikas. Izturam, parādam raksturu. Valters Raņķis pie tiesneša prasa par ko, kas parunājās. Asumi varbūt aiziet kādi. Nu, pašlaik... Neviens nav noraidīts, visi kārtībā. 19-12, ko norāda cīņa par labu Serbijai. Cīņa vai... Ne, auc. Pa vidu jāmet, jāmēģina bumbu dabūt. Nu, nozogam, varam jādabūt, mūsu pusē bumba ir. Atspēlējam apakaļ, Jurijs sitīs ar kāju, pats spēlē. Pats laužās cauri, labi piespēl, bet tur nenotjēr, nesaprat viņu drusim. Bet bumbi ir, nu jāpaņem nevar, mēs kļūdāmies piespēlē. Jā, kļūdāmies, jāizrauj, šas ir ātrais spēlētājs, nu bet tomēr kas tur notjēra. Nu aizkrekla gan rāko. Nu ne, aizkrekla. Bumbi ir Serbijas komandai, izņem viņu. Labi, ka nedēļ piespēles sāniem. Nevarēja noķert. Labi, pieturam. Aizsardzība labi turam, bet bumba, kur ir bumba? Cīņa ļoti izmisīga spēle par bumbu. Serbiem bumba. Serbi tomēr bumbu saņem aizsardzībā, kā mums ir. Noķeram aiz rokas. Nedodam. Dos sodu, jāp sodu, ka nenolīnīs. Serbi augšā. Nedrīkstam ļauti ienest, tas jau būs spēka. Nav, nebūs. Ir. Jā, tomēr piezemējams. Hū, liela intriga. Jā, un tieši pretī. Jā, tas ir, varētu tēmēt uz 7 punktiem. Nekas. 19-17, Latvija uzvar Serbiju, bet būs realizācijas sitiens tieši pa centru. Līdz ar to varētu būt rezultāts neizšķirts. 19-19, bet nu, diez vai? Jā, ir. 19-19. Tādas sīkas neprecizitātītas kļūdīs. Aizsardzībā nevarējām izskriet, nevarējām noturēties. Nu, savācamies, puiši, esam mājās, dodam enerģiju. Skatītāji, kas skatās mūs. Un arī šeit ātrs sitiens. Jā, tiek pāri varbūt uz... Mums ir jau spēlētāja maiņa. Ai. Mūsu bumba saglabājam. Uzbrūkam, Ģenijs meklē vietu.
Sitiens ļoti labi, kas uzkries. Kas uzkries, kas var noķert šo spēlētāju. Pieblokējam. Arī negrib riskēt tādu mazu dāvanu. Skatāmies, kas tur būs. Jurijs Baranovs. Negrib riskēt arī ķēriena kāju apstādināju. Jurijs Baranovs skrien, izvērtē situāciju. Piespēlē Volteram Raņķim. Vai uz pagarinājumējam velkam, vai izspēlējam. Šeit ir no savas puses. Labi, izlēkā. Bumba nedrīkst zaudēt. Nu, te tā. Bet bumba ir mūsu. Kāpēc uz zemes bumbas francūzietis? Labi, francūzis nozīmē, bumba nesit neviens ārā, uzbrūk serbi. Jā, viņi mūsu pusē. Mūsu pusē mēģina riskēt. Kaut ko darīt. Mēģina sist pāri, vai izdosies šis. Jāskien. Jāglāba situācija ir. Nebūs šis tomēr. Ja piezemējums. Ja piezemējums, tad mēs esam zaudējuši. Jā, izties, Latvijai vienkārši pietrūk spēku pēdējā minūtē. Spēka, un pašā pēdējā minūtē, kad ir laiks, zaudējām. Piezemējam 24 Serbijā uzvar Latviju. Nu, es teicu, ka tie 30 cilvēki, kas te tribīnē sakūtu ārprāt, arī palīdzēs. Ko lai dara, nekas, mēs pārdzīvojam, bet tas nekas spēle ir spēle, serbus varam. Es domāju, ka spēle beigusies. Es neteiktu, man nepatīk francūžu tiesnesi sev, ja? Un viss šīs mazās nianses, kas bija pa labi francūžu. Pat īpaši necenšās tos visu realizācijas itiem, serbi. Jo 24, 19, serbi uzvar. Lūkā Bosniņš arī doietis apsiek serbs. Mēs pēc tam runājām par tām savstarpējām attiecībām. Latvijas izlasei. Nekas paldies Latvijas izlasei. Arī prezidents iziet un papras, pasaka paldies. Mēs labi cīnījāmies, druski nepaveicās. 24-19 serbi tomēr pārspēja Latvijas valstsvienību pēdējā minūtē.